esmu upuris. Esmu apcelta vairāk gadu garumā. Katru dienu. Mēs bijām draudzenes. Tad viss mainījās, es kļuvu par viņas upuri. Mani apcēla visdažādākajos skolas, ikdienas brīžos. Pat tad, kad neraudāju pie kinofilmas, lai gan citi tā darīja. Esmu cilvēks, kam ir viegli izveidot kontaktu ar puišiem. Un arī mana pirmā mīlestība pazuda no manis, jo es esmu upuris. Katru rītu, kad cēlos, lai iet uz skolu, es zināju, ka man sagaida tas pats, viens un tas pats. Tagad atskatoties, es nesaprotu, kā es nesīku prātā vai nenodarīju sev pāri. Mans atbalsts bija mani vecāki un ģimene, kas lielajā ikdienas steigā spēja mani uzklausīt un saprast. Es esmu pārdarītājs jau kopš 1. klases. Man patika, ka citiem sāp. Es darīju pāri visiem saviem klases biedriem, bet īpaši vienam puisim. Es darīju visu iespējamo, lai liktu viņam justies nelaimīgam. Es izmantoju ļoti dažādas metodes, aizskrot šo puisi gan ar vārdiem, gan fiziski, gan izmantojot citus cilvēkus, lai liktu viņam justies slikti. Tomēr laika gaitā, iepazīstot sevi kā personību un ieraugot šīs situācijas no malas, es sapratu, ka tās visas ir bijušas tikai vienīgi manas problēmas, nevis šī puiša, ko es apbižoju. Un sapratu, ka ir laiks strādāt pie sevis. Es esmu vērotājs. Es tāds biju 5 gadus. Šis notika manā klasē ar manu klases biedreni. Viņa bija tāda kautrīga un klusa. Un viņa nesāja tādas mazas brillītes, un viņa bija nedaudz apaļīga. Viņa varēja izmantot dažādas atgādnes un špikerus stundu laikā, lai viņai būtu atvieglots mācību process. Un zēniem ļoti patika par to viņu izsmiet. Skatoties no malas, likās, ka tā ir sava veida skaudība. Katru dienu viņu redzēju bezspēcīgās situācijās. Es centos rast dialogu un palīdzēt viņai, taču tas man neizdevās. Varbūt tāpēc, ka viņai visa cerība cilvēkos jau bija zudusi. Es gribēju viņai palīdzēt, taču es to nevarēju. Varbūt es vienkārši nezināju, kā. Tas, par ko jūs runājat, tā ir ņirgāšanās. To sauc arī par mobbingu vai bullyingu. Tas ir vardarbīgas attiecības kādā kolektīvā. Un, piemēram, skolā, klasē, sporta komandā. Latvijā, diemžēl, ļoti izplatīta lieta. Ņirgāšanās ir ļoti noteikts formas vardarbība. Ir 3 lietas, kas to atšķir no visām citām vardarbības formām. Ņirgāšanās vienmēr ir netaisnīga. Ņirgājas par to, kurš ir vājāks vai arī kā citādi nespēja par sevi pastāvēt. Ņirgāšanās ir bieža. Tā notiek gan arī pie katras izdevības. Un ņirgāšanās ir tīša. Cilvēki speciāli grib otram nodarīt pēc iespējas lielākas ciešanas. Ņirgāšanos ir ļoti svarīgi apturēt. Tam ir 2 iemesli. Pirmkārt, ņirgāšanās izraisa nopietnas problēmas un reizēm tās var izraisīt pat fiziskas vai psihiskas saslimšanas. Bet otrkārt, no ņirgāšanās cieš visi. Ja tavā klasē notiek ņirgāšanās, tad tas kaut kādā veidā negatīvi ietekmē tavu dzīvi, pat tad, ja tu neesi tajā tieši iesaistīts. Ņirgāties var ļoti dažādi. Var pastumt, apsaukāt, pagrūst, iesist, var speciāli ar kādu nedraudzēties. Ņirgāties var reālajā dzīvē, var internetā. Tāpēc ņirgāšanos nevienmēr ir viegli atpazīt un arī apturēt. Bet to ir ļoti svarīgi darīt. Ja tavā klasē pastāv ņirgāšanās, tad tu jau kaut kādā veidā esi tajā iesaistīts, un tu vari arī kaut ko darīt, lai to samazinātu. It sevišķi, ja to darīsiet visa klase kopā. Tāpēc noskatieties šo filmu, un jūs uzzināsiet 3 vienkāršus veidus, ko katrs var darīt tagad, lai samazinātu un apturētu ņirgāšanos savā klasē
savā skolā. Labrīt, Evī. Sveiciens meitenēm. Labdien. Puiši, palodzes. Man tās rokas jūka, es nesaprotu. Jā, tā kā secība, es vispār nesaprotu. Jā, čau. Jā, beigas nebija arī citādējā. Halo. Jā, bet tikai tas sākums. Neko, es skolā teikt, es nevaru runāt, man stunda. Es nevaru runāt. Es vēlāk piezīmīšu tā. Parādīs, kas tāds ir. Parādi, kas tāds ir. Uz ielas atradi. Es redzēju, kas tur notika. Tas izskatījās pēc ņirgāšanās. Man vienalga. Nu, varētu likties, ka vienalga, bet tā ir ļoti nopietna lieta, un tā liek tā visticamāk justies ļoti slikti. Padomāsim, ko par to var darīt. Labi? Jā. Un droši vien atnāc, varbūt apsēdīsimies tur uz brītiņu. Droši vien var likties, ka no tā nav nekāda jēga, varbūt jau es kaut ko mēģinājis un tas nav strādājis, bet mēs kopā noteikti varam kaut ko izdomāt. Un, ir tādas 3 vienkāršas lietas, kuras tev noteikti būtu vērts pamēģināt. Un viņas viegli atcerēties pēc 3 burtiem A, T un A. Un pirmais burts ir A, tas nozīmē attiecības, tāpēc, ka, ja tu esi viens, tā kā tagad bija, piemēram, tad citiem ir vieglāk tev uzbrukt, vieglāk tev kaut kā nodarīt pāri. Bet vai tev ir kāds cilvēks, ar ko tu ir labākas attiecības klasē, piemēram? Nu, klasē es nevienam nepatīk, bet man draugs no paralēla klases Mārtiņš. Mēs viņu spēlējam video spēles. Nu ok, tad tev ir vismaz viens labs draugs skolā. Tas ir ļoti labi, un varbūt jūs ar Mārtiņu varat ne tikai spēlēt video spēles, bet jūs varat, piemēram, garajā starpbrīdī sēdēt kopā. Tad jūs uzreiz būsiet 2, un citiem jau būs daudz grūtāk jums kaut ko izdarīt. Ja? Bet otra lieta ir, mums ir svarīgi padomāt par tavu mentālo veselību, kā tev pašam liekas, kā tas, kas notiek, kāds tev ietekmē, kāds liek tev par to justies. Nezinu, dažreiz jūtos apmulsis, dažreiz dusmīgs. Un es vakaros baidos, jo es domāju par to, ka rīt man atkal būs jāiet uz skolu, jāsteig man klasabiedri, kas atkal mēģināt man darīt pāri. Es nevaru aizmigt. Šis ir baigi slikti, ja tu neizgulies, tu atnāc uz skolu, un tu jau jūties slikti, jūties noguris, droši vien arī grūti koncentrēties mācībām. Mums noteikti vajadzētu padomāt, kas ir kaut kādas lietas, kas tev varētu palīdzēt drusku nomierināties. Vai tu zini kādas tehnikas, un tāpēc otrs burts nozīmē ir tētis, nozīmē tehnikas, tas tehnikas, kas palīdz aiziet gulēt, kas palīdz justies drusku mierīgāk, vai tu zini kādas no tām? Nezinu. Okay. Ir tāda pirmās psiholoģiskās palīdzības rokas grāmata, un ja tev tāda vēl nav, tu vari pajautāt skolotāju vai skolas psihologam, sociālam pedagogam, var internetā atrast. Tur ir tādi elpošanas vingrinājumi, viņi ir ļoti vienkārši, bet viņi ir super efektīvi. Un viņi tev palīdzēs justies drusku mierīgākam, palīdzēs aiziet gulēt, lai vienkārši nākamajā dienā jūties nedaudz normālāk un arī spēcīgāks drusku. Ja? Bet trešā lieta ir vissvarīgākā, tā ir A-burts, ātra rīcība. Tāpēc, par šo ļoti ātri vajadzētu kādam uzzināt. Kādam pieaugušajam. Tas var būt jebkurš pieaugušais, kuram tu uzticies. Kāds ģimenē, mamma, tētis, varbūt skolotājs, kāds radinieks, ja? Jebkurš. Bet noteikti par to jāizstāsta un arī jānosūta sarkanais signāls, lai tev skola zinātu, kas notiek, lai viņi var tev palīdzēt. Vai tu zini, kā tavā skolā darbojās? Sarkanais signāls. Ne? Tavā klasē vajadzētu būt plakātam pie sienas, kurš ir uzrakstīts, kā var nosūtīt sarkano signālu. Bet tu vari arī pajautāt skolotāju, kā to izdarīt. Ja tad skola zinās un tev varēs pieslēgties un kaut ko darīt par to. Es zinu, ņirgāšanās tā ir ļoti, ļoti smaga lieta, bet pats svarīgākais ir tas, ka tu neesi tajā viens. Mēs esam šeit, skola ir šeit, lai tev palīdzētu. Labrīt, ir 10:40, sāksim latviešu valodas stundu. Pārbaudīšu, vai visi esam. Tātad Marta, Lauris, Elīna, Sanda, Jānis, Ainārs, Luīze, Brigita, Māris, Elza. Izskatās, ka visi jau esam pieslēgušies. Tā. Skolotāji, Jūris nav pieslēdzies.
Juris nav. Juri, vai tu varētu lūdzu pieslēgties? Juri? Jā? Juri, tu esi ar mums kopā? Esi, forši. Labi. Tātad vēl, un arī Mareks nav. Es skatos, kad ir krēsls Marekam, ieslēgta kamera, bet paša Mareka nav. Vai tu varētu lūdzu pieslēgties stundai, Marek? Jā, es biju aizgājis uz tualeti. Kāds bija jautājums? Marek, jautājums ir tāds, ka ir jākoncentrējas stundai. Citādāk man tev atkal būs jāieraksta piezīmē klasē. Labi, pieslēdzamies darbam un turpinam to, kas mums ir svarīgs. Tātad šodien runāsim par divdabi. Ļoti svarīgs jautājums, jo to arī jums prasīšu diagnosticējošajā darbā, kas jau mūs gaida maija vidū, tā kā nav vairs daudz laika. Un tad sīkāk par šo. Tad divdabis ir īpaši veidots darbības vārds, kuram ir divas dabas. Kāpēc divas dabas? Jo vienā no dabām viņš ir kā īpašības vārds. Tā, es atvainojos, vai mēs varētu lūdzu visi nomierināties. Juri, mēs visi zinām, ka tev ļoti labi padodas bilžu apstrāde, bet tagad mums ir latviešu valodas stunda, un mēs visi atrodamies 34. lapspusē mācību grāmatā. Lūdzu, parādam mācību grāmatas, ka visiem viņas ir pieejamas, un tā Jānim parādīs lūdzu savu grāmatu. Es neredzu tavējo Jāna grāmatu. Jā, Elze. Parādīs Elze savu grāmatu, lūdzu arī. Jā, paldies. Labi, tad esam 34. lapspusē. Tu zini, kas tas ir, ko tikko darīji? Mazliet pajokojos. Joks ir tad, kad visiem ir smieklīgi. Tad, ja kādam tas izraisa problēmas, tā ir ņirgāšanās. Bet es tādu neko neizdarīju, jo tā bija tikai bilde. Dažreiz viņu pagrūstu vai paslēpt viņu somu un kurpes. Jā, ņirgāties var diezgan dažādi. Var paslēpt mantas, var grūstīt, var kaut ko rakstīt internetā. Svarīgākais ir saprast, kāpēc jūs par klasē ko tādu darat. Es vismaz daru, lai klase palika jautrāka. To principā var saprast. Tu gribi, lai citi cilvēki smējās droši vien par taviem jokiem. Gribās, lai tevi ievēro, lai redz, ka tu esi līderis klasē. Bet tas veids, kā tu to dari, tas nav ok. Tas var radīt diezgan nopietnas problēmas. Es vismaz domāju, ka es nekādas problēmas netaisu. Es tev 3 iemeslus pastāstīšu, kāpēc tās ir diezgan nopietnas problēmas. Un viens tā ir problēma tev pašam. Tāpēc, ka tie cilvēki, kas smējās par taviem jokiem, viņi jau nav nekādi tev draugi. Viņi smējās šobrīd tāpēc, ka viņi baidās no tevīm. Un, ja lietas drusku pamainīsies, viņi tāpatās smēsies par tevi. Un otra problēma ir tev pašam, tāpēc, ka tas tevi parāda tādā nepārāk labā veidā. Tas tev parāda nevis kā līderi, bet kā tādu diezgan vāju cilvēku, kurš, lai sev parādītu, viņam vajag smieties par citiem, kas par viņu ir vājāki, kas nevar paši sev aizstāvēt. Un tad trešā tā ir vislielākā problēma, tāpēc, ka tas cilvēks, par ko tu ņirgājies, viņam var rasties fiziskās, mentālās visādas problēmas, un tas var beigties arī ar nāvi, un tad jau tas ir krimināla atbildība. Tas nozīmē tu cietumu. Es par to nebiju iedomājies. Bet svarīgākais, ka tagad esi. Paglau, man šķiet ir 3 lietas, kuras tev būtu vērts izdarīt tagad. Un viena no tām ir attiecības. Tas ir, kā tu veido attiecības ar citiem cilvēkiem klasē. Un kuri no tiem cilvēkiem ir tavi īstie draugi. Nevis tādi, kas vienkārši smējās ar tiem kopā. Un varbūt ir vērts parunāt arī ar kādu pieaugušo par to, kā tu veido attiecības ar citiem cilvēkiem. Un otra lieta ir tehnikas. Ir daudz dažādu veidu, kā sevi parādīt, kā līderi. Arī varbūt kā tu vari sevi kontrolēt drusku labāk stundās. Un trešā lieta ir ātra rīcība. Un man šķiet, tev būtu vērts rīkoties ātri, kamēr nesanāk vēl kaut kādas problēmas. Un tu esi tas cilvēks tagad klasē, kurš to ņirgāšanos var apturēt. Tu vari nevis darīt pāri un tur pazemot vājāko, bet tieši otrādi viņu aizstāvēt. Jo tas ir tas, ko dara līderi, un tad arī tevi varēs respektēt par to. Labi, es to pamēģināšu. Pamēģini.
O, ļoti labi. Peldam, peldam, peldam. Jā. Ļoti labi. Ideāli. Peldam. Nu, pēdējie metri. Aiziet, aiziet, aiziet. Nu, viens tur bišķiņ ātrāk. Finiš. Aiziet, kāpjam ārā! Kāpjam! Aiziet, aiziet, aiziet! Beidz! Au! Opa! Au! Sveiks, Matīsiņ! Peldriņš pazaudēja! 299, pai malā! 299, pai malā! Pai malā! Pai malā! Au! Saņem! Tāds maz meitenīši. Klasē kaut kas tāds bieži notiek? Jā. Tas jums tā normāli, ka kāds nirgājās par to, kurš vājāks, kurš pats sev nevar aizstāvēt? Nē. Bet reizē jūs neko par to nedarat, ja? Nē. Un ko pats par to domā? Tas nav forši. Tas galīgi nav forši, bet tas arī tev nav forši, ja pat ja tu pats nepiedalies tajā. Tā kā arī tu no tā cieti. Tāpēc, ka, ja klasē ir nirgāšanās, tad visiem ir augstāks stresa līmenis. Un, tā kā tu nekad nevari zināt, kad kāds var sākt nirgāties par tevi. Un otrs, tas vienkārši nav godīgi. Ja mums klasē nirgājas par kādu, kurš ir vājāks, kurš nevar sev aizstāvēt, visi to redz, bet neviens neko nedara. Un ko tad mēs tur varam darīt? Jūs kā reiz varat visvairāk darīt, tāpēc, ka jums klasē ir labas attiecības, tā kā jūs esat daudzi. Tas nozīmē, ka jums ir spēks. Jūs varat sanākt kopā, izdomāt, mēs negribam mūsu klasē ņirgāšanos. Vai jūs varat kaut kādas tehnikas iemācīties, kā runāt ar to cilvēku, kurš ņirgājās par citiem? Ja, kas ir tas, ko jūs varat viņam teikt? Vai pirmo psiholoģisko palīdzību, tāpēc, ka jums jāpalīdz tam, par kuru ņirgājās. Viņam ir slikti, jums kā klasē viņš jāatbalsta. Un galvenais vajag rīkoties ātri, nevajag gaidīt. Un tad tas nav jādara vienam pašam. Jūs ejat visi kopā, aiziet pie kāda pieaugušā, izstāstīt par to. Vai nosūtat sarkanos signālumus skolā, kaut kas tāds ir. Ja? Jūs no malā stāvētājiem jūs varat kļūt par novērsējiem. Sarunājam tā, aiziet parunājas ar klases biedriem par to, ko mēs izrunājam. Ja? Un, ja gadījumā vajag kaut kādu palīdzību, kaut kādas idejas, un tā droši atnāc, visi izrunāsim. Labi? Labi. Kas nākamā stunda? Kādas ir stundu izmaiņas vidē? Matematikā. Stīvītājs uzdevums sekoši bija kosmos. Man šeit, ka mēs nemaz par to nemācījāmies. Laikam būs jāiet reiz. Labi. Es ar... Iedod angļu norakstīt. Man nav. Vai iedod? Man nav. Pēdējo reizi apsolu. Izbeidz, Elsa, man nav. Tas nav grūti iedot angļu norakstīt. Taču izbeidz. Pēdējo reizi apsolu. Es teicu, ka man nav.
Normāli, es nevaru iedot norakstīt. Man nav. Tas tā grūti. Kas ir literatūra? Tā, sakoncentrējamies stundas sākumā. Elsa, tik nomierinies. Pa kur pusi ies uz māju? Stācijas kaut kā vienmēr kāpēc prasa. Man arī uz to pusi. Ejam kopā? Nu, labi. Pa ceļam arī varēšu izstāstīt tādu angļu valodu. Ievērojam viss klusumu, easy. sakārtojamies stundai. Sakārtojamies vēl, kas vēl nav sakārtojušies. Labi, sākam, labdien. Un šodien mums stundā piedalīsies Nils, kuram ir vēl kaut kas jums sakāms. Lūdzu. Viena lieta, ko mēs no šī visa varējām saprast, ir tas, ka no ņirgāšanās cieš katrs bērns klasē. Ja tu esi upuris, kuram šobrīd kāds dara pāri, varbūt tu esi pārdarītājs, kurš dara pāri kādam citam. Varbūt tu esi malā stāvētājs, kurš to visu noskatās. Ņirgāšanās ietekmē tavu dzīvi un padara to sliktāku. Bet mēs arī redzējām, ka katrs no mums var kaut ko darīt, lai uzlabotu attiecības klasē un lai samazinātu ņirgāšanos. Ir svarīgi tikai atcerēties 3 ļoti vienkāršas lietas. A. Uzturēt labas attiecības, zināt tehnikas, kā parūpēties par savu mentālo veselību un ātri rīkoties, ja gadās kādas problēmas. Ja jūs kaut ko no tā aizmirstat, jums skolā pie sienas būs plakāts, tur būs arī informācija par to, kā nosūtīt sarkano signālu. Ja jūs pamanat ņirgāšanos savā klasē vai savā skolā, tad mēs, skolotāji, skolas atbalsta komanda, par to uzzināsim, un mēs būsim šeit, lai jums palīdzētu. Ņirgāšanās ir ļoti bīstama lieta. Nevienam nevajadzētu neko tādu pieredzēt. Diemžēl tā ir arī diezgan izplatīta skolās. Tāpēc iespējams jūs kaut kādā veidā ar to saskarsieties. Bet tieši tāpēc nebaidieties meklēt palīdzību tieši tad, kad jums to vajag. Mums pārējiem ir pienākums palīdzēt visiem tiem, kuriem to palīdzību vajag. No ņirgāšanās cieš visi, bet visi kopā mēs varam to apturēt.